Ja tā padomā, kolekcionēšana, sevišķi monētu krāšana, aizņem cilvēkam ne tikai daļu brīvā laika, bet prasa pietiekami daudz finanšu līdzekļu, ko varbūt dažreiz nākas zināmā mērā atņemt citām vajadzībām. Diemžēl nevar noliegt, dažiem šāda kolekcionēšana arī kļūst par galveno dzīves mērķi, kas rada nevis prieku, bet tikai galvas sāpes. Kā nopelnīt naudu, lai tikai iegūtu kādu īpašu monētu, ir svarīgi saprast, kas ir svarīgākais. Krāšana krāšanas pēc, vai tomēr iespēja gūt gandarījumu. Parasti jau ir tā, ka tie cilvēki, kas ir gatavi tērēt 1000 latu monētā, uz putrēmiem diez vai sēž. Bet nu, tas tāpat kā ar mākslu, teiksim, ir kolekcionāri, nu, tas tāds nu, grūti izskaidrojams. Nu, teiksim, vienmēr cilvēkiem ir bijis patīk uzkrāt kaut ko, uzkrāt. Cilvēkā neatkarīgi no tautības, no gadsimta, no dzimuma, no vecuma, iekšā ielikts kolekcionāra un vācēja gars. Un patiešām tas var sastāvēt vai veidoties no dažādiem komponentiem. Vienam nebaltai dienai likt un tad labāk, lai nu, veselu kolekciju. Otram tā ir ļoti svarīga kā atmiņa par to laiku, kur tad, teiksim, paņem vienu noteikta laika posma, visu tu paņem kā tādā laika grāmatā. Un trešais ir apskatot, kas, protams, trešais var pārvērsties par apsēstību, ko mēs zinām, kā, piemēram, Gogoļa nemirstīgajā darbā mirušās dvēseles, Pļuškins, kas apaug ar lietām un nespēja tikt no lietu burvības vaļā. Jebkurš priekšmets, arī maza monēta, ko mēs jebkad turam rokās, nes sev līdzi kaut kādu vēstījumu. Un bieži ir tā, ka šis priekšmets mums ne tikai patīk, bet rosina arī uzzināt ko vairāk, kas ar to saistīts, par tā izcelsmes valsti, ar to saistītajiem notikumiem, bet varbūt pat iepriekšējā īpašnieka dzīvi. Dažreiz viena maza monētiņa var pastāstīt kādu senu stāstu daudz labāk nekā apraksti grāmatās vai internetā atrodamais. Un kaut vai tādēļ, ka šī mazā monētiņa pirms tam ir izgājusi caur tūkstošiem roku un maku, nesusi prieku un varbūt arī skumju.